Šito nefilmē. Stop! Kas tas bija tāds? Es šitik slikti nebraucu, vienkārši zinu, tā kā cilvēku baksta mani kaut kāds, tā kā... Šitā izgriežu mārā. Mašīnā sanāk pavadīt tiešām ļoti daudz laika. Un, piemēram, dziesma Kamēr, kas radās pirms kādu pusgada. Tieši mašīnā braucot, agri no rīta, skatījos pa logu uz tiem skaistajiem laukiem Salacgrīvā. Un kaut kā man radās tā sajūta par to, ka ir tik daudz skaistu lietu un ka tu vēl neesi redzējis visu un kad vienmēr var ieraudzīt kaut kādas jaunas lietas, neredzētas dabas parādības. Un vienmēr, kad es braucu mašīnā, es skatos uz tām dabas ainavām un patīk novērtēt krāsas. Un jau ir saulēns laiks un skaidrs debes. Tad liekas, ka visapkārt ir tāda milzīga glāzna. Un man likās, ka tā dziesma ir tā kā tāda glāzna īstenībā, kurā man gribējās aprakstīt dabas. Jā, dabas skaistumu. Man ļoti patīk, ja man ir iespēja. Es parasti dodos uz Kuldīgu. Mana vecmāmiņa dzīvo pilnīgā mežā. Un tur ir tā, ka tur ir jāaiziet ārā staciņas, lai tev kāds vispār varētu sazvanīt. Tāds mežs tas ir. Un tur es tiešām aizbraucu uz kādām divām, trīs dienām, lai man neviens nevarētu sazvanīt. Tā kā, ja jūs man nevarat sazvadīt, es esmu Kuldīgā pie vecmāmiņa. O, oh, pasties! O, oh, ko viņi tur dara? Man liekas, ka cilvēkiem varētu likties, ka man ir galvā putni, bet man nekad pašai tā nav licies, un man joprojām tā neliekās. Es pat gribētu teikt, ka es esmu ļoti racionāls cilvēks. Starp citu, tie cilvēki man pazīst ļoti labi. Viņi arī uzskata, ka es esmu diezgan pragmatisks cilvēks. Tā kā, iespējams, tā ir ilūzija.